Pjongčangas ziemas olimpiskās spēles sāksies jau pēc 4 dienām. Intrigu tajās netrūks, dažas no tām zināmas jau tagad. Ziemas sporta karaliene neapšaubām ir kalnu slēpošana. Kalnu slēpošanas karalis ir Marsels Hiršers. Viņš gan nereiz nav uzvarējis olimpiskajās spēlēs. Ar 55 uzvarām Hiršers ir visu laiku labākais kalnu slēpotājs pasaules kausa izcīņā. Vai viņam beidzot izdosies uzvarēt arī olimpiskajās spēlēs? Šī ir kalna karaliene. Lindsey Vonn vienmēr slēpo gluži kā uz naža asmens. Viņa allaž iet uz maksimumu. Tieši tāpēc arī sāpīgi un smagi krīt. Tomēr viņa vienmēr ir spējusi atgriezties, un viņa ir atpakaļ arī tagad. Izsalkusi vairāk kā jebkad. 2010. Gadā Vankūverā viņa izcīnīja olimpisko zeltu, bet Sočus izlaida traumas dēļ. Lindsey uzsver, neesmu no pacietīgākajām dāmām. 8 gadu kopš mans iepriekšējās olimpiādes ir bijis ļoti ilgs laiks. Esmu noilgojusies pēc olimpiskā zelta. Jaunais supertalants sieviešu kalnu slēpošanā ir Lindsey tautiete Mikaela Šifrina. Vēl viena meitene, kur vienmēr gribējusi būt ātrāk par zēniem. Viņai ir tikai 22 gadi, bet jau 44 uzvaras pasaules kausā. Turklāt viņa ir spēcīga visās disciplīnās, šobrīd arī Vonas kroņa numurā nobraucienā. Bet Čehijā ir vēl īpašāka meitene. 22 gadus vecā Estera Ledecka savās pirmajās olimpiskajās spēlēs startēs gan kalnu slēpošanas, gan snowboard sacensībās. Viņa tā arī nav spējusi izvēlēties starp slēpēm un dēli. Pērn Ledecka kļuva par pirmo, kur piedalījusies pasaules čempionātā gan kalnu slēpošanā, gan snowboardā. Pjongčangā Estera paveiks to, ko neviens cits vēl nav spējis. Šis vīrs gan ir spējis izvēlēties. Viņš izvēlējās dēli. Šon Svaits ir snowboard dzīvā leģenda. Viņš ilgs gads dominēja halfpipe pie brāmpas disciplīnā. Turīnā un Vankūverā vait reiķinā olimpiskais zelts, bet Sočos neveiksmi. Tikai 4. Vieta. Pjongčangas spēlēm Vaits kvalificējās fenomenāli. Viņš ieguva 100 no 100 iespējamiem punktiem. Vai Korejā viņš atgriezīsies uz uzvaru takas? Iepazīstieties, 21 gadu vecais norvēģis ir jaunā distanču slēpošanas zvaigzne. Viņu sauc Johannes Sklaibo. Bērnībā viņš sapņoja kļūt par profesionālu futbolistu, bet ģimene mīlēja slēpošanu. Vectēvs pirmo slēpi pāri Johannesam uzdāvināja, kad viņš bija 2 gadus vecs. Johannes Sklaibo šīs sezonas pasaules kausā uzvarēja pirmajās 3 sacensībās. Distanču slēpošanas fenomens Sklaibo būs favorīts arī Pjongčangā. Vai viņš spēs uzvarēt jau savās pirmajās olimpiskajās spēlēs? Kalnu olimpiskajās spēlēs netrūks arī eksotisko debitantu. Pirmo reizi bobsleja trasē redzēsim Āfrikas komandu. 3 nigērietis kļūs par pirmajām šīs Āfrikas valsts pārstāvēm ziemas olimpiskajās spēlēs. Bijušajām sprinterēm bija grūti pārorientēties uz bobsleju, bet viņas to paveica. Nigērietis redzēsim bobsleja trasē. Sieviešu bobslejs būs īpaši iespaidīgs. 30 gadus kopš vīru debijas olimpiādē Korejā startēs arī Jamaikas sieviešu bobslejistes. Justīna Fenlatora Sočos bija ASV komandas stūmēja, bet šoreiz viņa jau pilotēs bobu. Viņa stūmēja būs Kerija Rasele. Viņa 2013. Gada pasaules čempionātā Jamaikas sastāvā izcīnīja zeltu 400 metru stafetē. Korejā redzēsim arī Jamaikas skeletonistu. Pirmais šīs valsts pārstāvs skeletonā būs Antonijs Vatsons. Pasaules reitingā viņš ieņem 179. Pozīciju. Vatsons izteicies, ka šis gads viņam pagājis kā trakā karuselī, un viņš ir pagodināts, ka pārrakstīs olimpisko vēsturi. I'm Anthony Watson. Vēsturi pārrakstīs arī Akvasi Frimpongs. Viņš kļūs par otro ganas pārstāvu ziemas olimpisko spēļu vēsturē. Startējot skeletonā, Frimpongs grib parādīt saviem tautiešiem, ka ir jāspēj iziet no savas komforta zonas. Līdz 2015. Gadam Frimpongs trenējās bobslejā, bet Korejā viņu redzēsim skeletona sacensībās.